Arī runāt. Septiņos no rīta. Galā. Labrīt. Septiņi no rīta. Gulēt gribas. Nē, kāda gulēšana. Atsciet, bet esam jau ezerā, Burtniekā. Vēl tur jāērē līdziņi. Kā zinat, kā mēs atbraucām, ja? Guļoši. Nu, ko vienauks tā diena, kad esam uz līdekām? Nu, mēs tā ceram. Kā viņas cer. Mēs atbraucām pie viņām ciemos, vai viņas mūs laipni sagaidīs, tas ir cits jautājums. Jā, tādā esam salacīt līdz Burtniekām un gabaliņš, bet mēs uzliksim māniklīšu un lēnītēm pukčināsim gar malu uz velcīti līdz iekšai. Doma ir tur uz austrumu stūri un no turienes tad mēs sāksim mētāties. Kaut kas jāsāk? Kaut kas jāuzliek. Es uzlikšu pagaidām voblerīti. Es arī. Un tad jau mūksim. Nošpikoja manas domas? Tad jau tā ir mums ir ģimene, ko domā viens to otrs zina. Nekrenā nenoslēps no manas neko. Laižam. Un kamēr vilcēsim, tad sieva man, šitiem laikam nav tā, man bišķiņ lielāk iegrim būs šitas, nav tik liels tā. Purns nav tik zems. Mēģināsim. Abi mēģinās, tad jau vairēs uz dīķi prom. Edgu iemēr. To visu vibrāciju, jā. Ir mazais ašokiņš. Teicu, ka nav ko ilgi uzkavēties, bet dabūju vienu, jā? Jā. Super, apsveicu. No pirmo. Vien. Tukšā nav? Tukšā jau vairs nav. Jā. Sāku es šodien no šito. Nē, vilcēju ar citu. Sāku vilcē, tagad. Jā, bet tagad mētājies uz tēlu spinerī 7,5 gramu. Apstājāmies, jā. Vietim tāds smukls stūrīšu kānis. Zāles. Es jau, protams, gribu atkal kaut ko smagāku. Vēl viens asarīts paņēja. Sēdies uz asarīšiem, jā? Jā. Nu. Agrākos laikos sen šitas stūrs tā sirsnīgi vienreiz atrāvām. Biku lielāks. Biku, jā. Ir. Tā. Asarīts. Jā, šitas mums ir jaunums no vizulīšiem. Saskatījušies, esam visādas viģikas. Tāds interesants. Asar māneklītis. Ko tu man piedāvēsi? 7,5 grami, bet lido gan perfekti. Tev es varu piedāvāt vai nu desmitnieku vai piecinieku? Piecinieks neaizmirtīšu un desmitnieks grīmas, jā? Desmitnieks, jā, tas tevi pa seklu priekš desmitnieku. 7,5 optimālākais normāli šeit ir. Tas ir pagaidām testiņam tādu vienu. Jāskatās jau krāsiņas savādākas. Cenas jau nu viņiem ir iespaidīgas Latvijā, jā.
Bet kā mēs visi zinām, AliExpress un vispārējie šitie. Tur var dabūt. Tur ir divreiz, 2,5 reiz lētāk. Tikai, protams, kā tā kvalitāte un pārējie. Pārī tas pasūtīs, jāpārbauda, kāda atnāks, tad jau var. Ja būs okidoki, to jau var sūtīt. Ja, bet Latvijā viņam ceļņiki gan labi. Nomainīs spinerīti. Nu, tēliņu. Uzliek 10 gramu. Es jau paņem tev 5, 7, jā? Tādu sudrabotu uzliku un baigi labi. Pirmais metiens un šis uzreiz. Bet bliež gan viņš. Patīkā. Rokās patīkā. O, jau tad plaukstinieki. Kurš ir šitas? Tas man bija, reku 7,5 ir, bet ņem desinieku, iet cauri, tur baigi smuki iziet vispār. Nē, es neieķeršu. Nē. Tad tu liksi tagad zilgano, jā? Jā, jā. Jā? Jā, jā, desinieki abi. Labi, kovēšu. Tu te meti? Skaties, parādīšu. Un kā? Nu, ritīgi dod šunkā un tā velc viss. Ātri, ja? Jā. Sapritīsi. Ritīs, kad grunti, tad bišķi ātrāk jāgriež. Līdicēns ir? Ir iešķuks. Jā, bet man jāvalk savu sārā bišķi. Tikko iemet, bišķi palaidu. Ir pašām zālītēm. Jā. Ir. Kur tad es ir? Pašākais tas jau, kad iepeldam iekšā un saprotam, ka sečoks tad nav līdzi. Tāpēc jau ir zivis, jā, man sečok. Vai nu smuks asars vai dūrts? Bet ir kaut kas. Smukuit. Ļoti labi. Ai, bet jau labi mēs redzējām. Ai, draņķi. Esmu, kas liekat iet? Forši, neapsveic tevi. Super, šito uzliku. Mēs viņu tikko biju uzlikusi, tā nav godīgi. Bet jā, es iemetu, mēs slīdējam gar zālīti un... Oh, labs. Un usit. Čatrīts. Labs. Arī pirmā iepazīšanās ar šo verķīti. Vai labi? Un ir. Gāžam tālāk. Man pat gribās aizpeldēt atpakaļ un vēlreiz laist gar šito zāļu joslu. Ir pie pašas laivas. Tev pašas, jā, paņēju. Smuki. Es savu aizķēru. Ir mutē iekšā. Jā. Laba. Juhu. Nu, ko tu tur gribi vilkt vēl? Nepiekusi vēl, jā? Nē vēl. Ņipra tu. Ņipra, ja mēģināju savu kātiņu. Baigi ieri, jūs visu ir iekšā mutē. Jā, viņa man cita vienreiz, es sapratu, kad ir un... Notreiz jau iekāp. Jā. Nu tāds, uz robežu. Uz robežu, sirā. Jā. Uj, ko tu dusmīgs ir. Nu, es. Japija, Iriņa. Nu, ko apsveicu? Man tev ir laiva. Apsveicu. Superīgi. Labais. Beidzot. Man šī ēru. Kāda ēra? Jūlītas ēri beigusies, vai? Bīta, reku smuki. Parā, tuvāk pienāca. Jā. Viss četars ir iekšā. Labs, labi, izņemsim ārā un nomērīsim. Tam pagaidu paņemšu somnus. Nē, atstāj, pieliec pie rokām šitā, lai nav jāvāc. Nē, nevārtīsim tur. Jā, 54 centimetri. Super. Ņemamais dūcis. Ņemamais, cepjamais un ēdamais. Jā, līdziņu vispār ilgs nebija ēst. Nu jā.
kaut ko išmorēsim. Paldies, viņas. Pa cīņu, nekvājiem maisiņu. Mēlācēm. Ļoti labi. Čarterīši. Labi, mums ir šitie, neši čarterīši, bet čaterbeiti, jā, nu, bet īsāk, vieglāk nosaukti tā. 8 gramīgie. Nu, un tāds forums. Bet, nu, viņam tas svarīgumu, ko rada, tā ir tā tie lapa priekšā, kas velkot vibrē, izdala skaņu zem ūdens. Cik video ir redzēts, labi, pats galvu neesi bāzes apakšā. Bet, jā, tad to visu to kustību dara tieši tā lapa priekšā. Protams, izskats. Nu, man ir šitāds. Un pārējais ir vilkšanas tas ātrums un cik. Jā, viņi, protams, dažādi. Nu, tev tāds krāsēnāks. Sudraba teja brondas lapiņa zelta. Mm. Niņķīgi. Tādi. Un protams, vēl ir... Pirmā, un man tagad otru. Jā, vēl ir redzēts, ka modificēt viņus var gumijas jūtiņu. Ja viņam ir džigāķis, džigas džigalviņas. Var gumiju zivtiņu uzlikt, modificēt. Tad vēl astīt ļurinās paka aizmugurē līdzi. Izdomas iespējas šitiem te ir baigi lielās. Jā, vēl var tiešām astīt papildināt smuk. Jā, tas toču. Tagad es uzlikšu vienu gumiju zivtiņu. Pastīsimies, ko tad dar. Nu, uzliku 3,5 Lucky John Basara zivtiņu. Tagad papildus vēl astīt ļurināsies. Pats viņš, principā zivtiņi viss jau izskatās no galviņas. Tāda modifikācija. Mēģināsim. Nu, kā astīte tagad vēl papildus viņam. Cerams, varēja redzēt. Labi, mēģinam. Uzreiz viņš, protams, smagāks. Kā tur ātrums vai izmainās vilkšanas vai ne? Jāskat. Mantiņas, ar kurām var testēties un spēlēties visādos veidos. Iemet asarīti mutītē, paņēma tēliņu, uzlika 7,5 un pirmais šķīliens un ir. Nu? Nu jo, šitas jau ir. Smuks. Smuks asarītis. Šitas arī es maisiņā uz panīnu. Jā, tas ir smuks. 150 viņš ir. Smuki. Kaut kas viņiem patīk uz tiem. Jā, nu tas tā astīte tik ļoti viņam tā vibrācija taisa un tas viņus ritīgi uzbudina. Nu, mums ir pulkstens viens, laika ierobežojums, līdz pulkstens pusčetriem varam copēt. Kā jau teicu, nav mums vairs tās kopīgās brīvdienas tagad dotajā brīdī. Man uz darbu vēl vakarā jāiet. Mētāt pietiek, jo pēdējās 2,5 stundas visu, ko izmētājam, tos pašu tēliņus, rotiņus, viss izmēģinām, viss neprotams, bet, nu, tejošākos voblerus pamētājam, nekā pat vārdas pamētājam, nav. Bija to 8 līdz 10, viss, kas bija to spīt. Jā, bet interesantākais tas pat tomēr uz velcīt, ka nācām uz šito krasta pusi. Uz šito pat bija sitiens, tā kā mēs tagad pēdējās pusotru stundu taisīsim vienu viņķelīti uz velcīti un liksim šitos te, lai velkās viss. Tas mums šodienai būs arī pa lielam fīņaš. Jā, jā, jā. Tiešām tā bija tikai rīt, nevaram atrast viņus vairāk. Saprast, bet jā, copīt bija tam rīt.
Labi, viņus mēs katram pa līdeciņai vīram vēl aseri, tā kā... Nevar teikt, ka būtu galīgi slikti. Jā. Galvenais, ka viss uz jauniem māneklīšiem. Jā. Izmēģinājumi saka visus vecos, kas ir... Asarīšu visus uz tēliņiem. Tā kā jā. Labi. Ei, vēl velcējam un tad, ja kas būs, tad vēl atrādīsim. Cerams, ka mēs vēl pieslēgsimies. Jā. Vēl tā nesakam. Jā. Salats. Ienācām iekšā. Ļoti labi. Ļoti labi. Zevarī, zevarī. Taisīmies uz... Tā var sirdēt. Reku, ko nāk. Ei, šitas jau ir... Sēdušs tā, nodabāk un brīzi jau guļu. Ā, lūpā paukšā. Nu, dod pie manas šurp. Jā, jā, nē, es tagad vaļā, jā? Jā. Vai kā? Man liekas pat mazāka nekā iepriekšējā, bet... Jau kas uz to pašu. Un kas mutē? Jaunu meķi mutē. Čaterbeids. Tikko vīrs tieši teica, ē, salacā līdaka nav. Vai mēs vienā krūmā vai otrā? Jā. Labi, izvilksim. Izvilksim. Piemetīsim pie astītes. Un pie... Ir tāda pati principā. Pēc trīs varbūt centimetriņu mazāka. Jā, nu pēc trīs. Normāli? Tas ir labi. Mēs darām. Kā tu gribi? Vienu mums ir, es domāju, ka vajag. Nevajag. Labi. Opa! Paldies! Buču nedos, ja? Jā, es pa gabalu aizsūtīju viņā gaisa bučiņu. Nu vai, kopies. Paldies, jā. Trešā viesmīlīgā. Trešā viesmīlīgā. Otrā laivā. Vai labi. Jo. Forši, un nobeigumam tāds bonusiņš vēl. Jā, sanāca mums tomēr pieslēgties. Bet vēl ir ko mīt, tā kā vēl neko nevar teikt. Tālāk.